Simona! Ja! Je pisao? Simona, davaj ga pića! Ima promoška, ej! Šta šta je? Duška! Kaj zbigam, dobro, ej! Dobro!
Tas tikai notiek Baltic Beach pārtijā. Tas tikai Baltikā notiek. Cik jau samaksāja? Eu, cik tev samaksā, lai tu notēlotu? Iet tev Alin! Davai! I love it. Mal, tu lidi, pai, paskatė. Hey, Vinmit,